Triatlons sastāv no trīs sporta veidiem. Peldēšana, kur pēc sacensību nolikumu un vecumu sportisti peld attiecīgu distanci. Atkarībā no ūdens temperatūras, to dara ar vai bez hidrotērpa. Reklāma uz tērpiem, peldcepurēm un trasē. Riteņbraukšana – otrs sporta veids triatlonā. Speciāli sagatavoti riteņi, aizsargķiveres un apavi. Reklāma trasē un uz sportistu tērpiem. Skriešana – noslēdzošais sporta veids triatlonā. Startē daudzu pasaules valstu sportisti. Visi izšķiras finišā un uz zilā paklāja. Skatītāju atbalsts arī Latvijas sportistiem. Triatlons – lielisks sporta veids visām paaudzēm un kopīga atpūta ģimenei. Reklāma televīzijā un radio, piedalies, startē un esi uzvarētājs.